Oh sole mio! Mendinino! Na, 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 na! Esiet sveicināti manā laboratorijā! Labi, kukulīt nesapriecājies, pirms mēs te kaut ko turpinam, 2 miljoni. Skaidrākā bija runā. Kur atrodas? Jā, atrodas ņem čemodānu. Lieliski. Dārgi jūs esiet, bet profesionāļi. O, sole mio! Ielis bagažnieka. Jā. Jūs esat dārgi, bet tomēr profesionāļi. Man tas tā iepriecina, es jums teikšu tā. Tātad, Mendijas kundze, kā jums šodien klājas? Labi, paldies. Lieliski. Tātad, vispār jau es gribēju no pilsētas aizbraukt projām, bet... Jūsu dakteri man cītīgi neļāva to izdarīt, tur rakstās iekšas, grib izlaist. Viens tev nezvanīja. Zvanīja, doktors, dzird, kā viņš kaut kāds tur bijis, neatceros. Pagaidiet, es paskatīšos, kā viņu sauca. Alfreds Dzenis, jā, viņš nesen jaunais kolēģis bija tā, ka helikopterus atveda. Vot, man tā liekas, tā viņu sauc, es pareizi pierakstīju. Vot, kaut kā tā. Tā, pagaidiet. Kas te notiek. Aha. Jā, tas ir diezgan slikti, tas mani principā sadusmināja, jo viņš diezgan agresīvi pateica, o, bravūrīgi, jau pirms tas esmu pieši visu atpakaļ, ko tu tā, aha, un šitā tā. Bet, nu, zin kā, mēs labāk to varam te izdarīti. Labi, paiesim uz priekšu, izrādīšu jums laboratoriju. Te ir dzīvnieki, kā sacīt, jāsaka, es gan viņus te varis baigi neturu, bet viņi te ir, jā. Te ir lifts kādreiz uz pagrabu, varēja aizbraukt, bet tur es arī vairs, nu, principā nebraucu. Un tam mēs varam ieiet te un tad te. Kukū, kur jūs palikāt? Jā. Gadās. Ziniet, kas jums uzlabos? Nu, labi, varam te pat izdarītās. Kā sacīt, jāsaka. Lieta tāda, nu, mēs šodien pārbaudīsim, cik labi jūsu mediķi ir apmācīti un cik labi viņi strādā, ka vārdī sakot, jūsu dzīvība būs viņu rokās, jo man te ir tāda interesanta lieta kā opijs, un, nu, jūs droši vien zināt, kas notiek, kad opiju pārdozē, vai ne? Nu, labi, es jums pastāstīšu. Ar opiju ir tāda interesanta lieta, ka tā ir tāda narkotika, kas jūs ļoti atslābina, un, ja jūs viņu pārdozējat, tad, nu, principā kaut kur stundas laikā iestājas nāve, nu, jums apstājas sirds un tādā garā, un kā to var visu vērst par labu, ir tāda viena lieta, kas pilsētā ir, tas ir adrenalīns, jā. Es ceru, ka jūs dakteri mācēs izmantot adrenalīnu, viņa ir jāieindicē jūsu sirsniņā, jāiekšā, un tad, nu, jums būs blaknes, bet jūs būsat dzīvi katrā ziņā. Un, vot kaut kā tā, jautājums ir tikai viens, vai jūs gribat, lai es jums pirkstus atcertu pirms vai pēc es injucēju opiju jums? Doču karatu. Jā, nu, es šoreiz arī jums paturēšu viņus, bet man tāds mazs jautājums ir, kā jums šķiet, cik jūsu pirksti ir dārgi? Nu, teiksim tā. Bez manis necik. Taisnība, bet, teiksim tā, cik viņi dārgi būtu, lai jūs viņus dabūtu atpakaļ? Man plāno nonāvēt idiotu priekš, kam man pirksti? Nē, es tevi nenonāvēju, tevi dakteri droši vien, ka izglābs, viņi taču nav stūl bez pieņemu. Varbūt izglābs, neizglābs. Anyways, I'm not gonna buy my fingers from you, you fucking asshole. Nu, mēs katrā ziņā pamēģināsim, jo, nu, ziniet, jūs nevarēsat operēti bez tiem pirkstiem. Radītāji pirksti atgādināšu skalpeli rokās nevar noturēti. Baigi sarežģītā lieta. Domā, ka ja tu mani novāksi, tu tiks uz slimnīcu? Nē, es nevis jūs novākšu, es jums rādītāju pirkstus nocirtīšu. Ok, whatever, ok. Nu, varbūt tās jūs nomirsat, bet tas tā kā papildus bet tests. Bet kas būs tālāk, kur tu tiek panākt ar to? Nu, nē, nu tad redzēsiet. Ja jūsu dakteri jūs izglābs, jūs redzēsiet, kas notiks tālāk. Tu jau visiem izstāstīji, ka tu ļoti gribi tik pie slimnīcas valdības, ka jā, slimnīca būs uz tā. What's your problem? I mean, tev mums telefonu viss, ko tev vajadzēja man pateikt, ka tev vajadzīgs darbs. Es parakstu papīrus un viss. Nē, tas tā nestrādā. Tas tā nestrādā, saprotiet. Tas tā nestrādā.
Ah, you want to try your luck? Es sapratu. Nu, godīgi yeah. sakot, tev kinda paveicās ar šitiem Pokemoniem, godīgi sakot, nezinu, kā viņu sauk. Viņi ir dārgi! Pārdava. Jā, viņi ir dārgi, bet tā vērti. Pārdava. Viņi vajadzēja divas reizes apstāties un apdomāt piedurēs. Es viņam bišķiņ vairāk apsolīju, viņi jau teica, jā, protams, kuklīts tavs. Jā, nu lieliski. Nu tā ir mūsdienās nauda, nokārto visu, kā sacīt, jāsaka. Jā, tā tad iniciēsim jums tad lopiju, principā sacīt, jāsaka. Varētu jūs tā kā uz ceļiem nomasties, lūdzu? Jā. Uz ceļiem, lai es varu inducēti. Enjoy, this is gonna be the best shit you're gonna see in your fucking whole life. Es par to nemaz nebrīnos. Tā, Opija kungs iedarbosies jums stundas laikā, kā sacīt jāsaka, un jautrākā daļa kungi, tūlīt tās pirkstus cirtīsim nost, sagatavojiet to augstuma kasti, jo man liekas, viņai tos pirkstus tomēr vajadzēs pēc tam atpakaļ. Aiziet pakaļ? Nu, jā, var aiziet pakaļ. Jā, viņa ir šeit aiziet. Iekšā dziļāk var paņemt. Kā sacīt, jāsaka, ja nu jūs tomēr viņus izdomājat atpirkt un tā, es viņus paturēšu, zin kā, īstenībā es varbūt tās, es nezinu, jā, varbūt tās es viņus turēšu savā ledustraukā, un tad, kad es dzeršu šampānieti, tad būs īstenībā vajag patīk, ka viņu tādu sasaluši tur būs, un. O jā, jau sāk iedarboties, viņai nesāpēs vismaz, ka tos pirkstus atsirdīs, nes jau neesmu tik nešēlīgs, bet ledustraukā izskatīsies baigi labi. O, aizgāja jau, ir jau labi. Aiziet, Opijs iedarbojas. O, kas te ir? Davai! Lieliski. Jis, Marija, tie pirksti gan necērtas baigi nost. Nu, kur tu ar to kasti esi, klausies? Kur tu esi ar to kasti? Bet jūs. Davai, liekam iekšā. Viss dodamies prom. Zīmīt nesam? Nē! Es viņiem uzrakstīšu, kas viņai iniciēts. Paldies, kungi. Brauc, labs darbs. Brauc pie mums. Darbs izdarīt. Mēs no viņiem dabūsim naudu. Viņi bija gatavi 3 miljonus. Trīs miljonus? Ja godīgi, mēs bišķiņ apstājāmies un padomājām. Saprot, miljonus katram tas ir arī sanāks. Klausieties, bet taču lielisks plāns, vai es varam viņu paņemt trešoreiz, bet jūs mani šoreiz sadosiet. Moš 4 dabūsiet. Viņa teica, ka 1 miljonus viņai ir, un 1 miljonus ir tipā slimnīcā. Tas ir budžeta nauda. To nevar, nu, kamēr dabūt, paiet tik ilgs laiks, zin kā, nu, mēs nevarējam riskēt. Mēs izspēlējam to, ka tipā mūs jau gaida 2 miljonus, kad mēs smalgot slapkot. Jā, nu labi. Nē, es nebūtu apvainojies man nodot, viss nauda jums vajadzīga kā nekā. Sveicināti! Jā, dakter, ko teikt? Es diemžēl nevarēju sastapt nevienu dakteru, un viņu man neatbildēja arī uz personiskajām ziņām, bet vai jūs lūdzu varētu aizdoties uz medicīnas centru un nodot viņiem ziņu, ka daktere Mendi atrodas vēl laboratorijā cilvēku. Jūs taču zināt, kur tas ir, tā vecā laboratorija lielā, ja? Un viņai jā? Ir teikt? Un viņai ir iniciēts liels daudzums ar opiju, un viņa ir pārdozējusi. Un viņiem ir viena stunda laika, lai viņu izglābtu. Kaut kā tā. Lai viņi pasteidzas. Ah, jā, pirkstu nav. Visu labu, cienītais! Ir tā, zini, klausies, ir tā, ka viņi negrib pārskaitīt man to naudu. Tāpēc es tos pirkstus nedošu. Jā. Jo nu tas neies cauri, viņi tak mani tur nošaus un... Protams, nekādā gadījumā. Ja viņi dos naudu, tad es principā viņu saņemšu. Es pārskaitīšu kaut vai viņu tev. Jā, un, tā kā viņu saņemt, tad es varu no automašīnā kasti ievietot un... Jā, atdot man automašīnu un es pie viņiem aizbraukšu. Yes. Jā, bet tikai skaidri, ja pārskaitīt. Protams, informē rātā. Labi, informēs, jā. O, sveiks. 3 miljonus saņēmi? Yes, viss kontā. Es tev tūlīt atdošu tās matas, man vairs neko no tā nevajag. Man
nevajag jā, okay. telefonu, neko, neko. Jā, tos nevajag līdzņemt, sādāk būs kaut kādas izsekošanas. Jā, visus pierakstus, kas man ir. Jep. Aizdedzes rācijas, visas atvienojas no rācijas. Cirver man neko vairs nevajag, nauda te vēl ir. Lodes, visas atdošu. Tā, kas vēl pārī visādi klami tos paturēšu. Tu degvielu nevajadzēs vai kaut ko tādu? Muķīt, man degvielu ir. Labi, davai, ņem ciet un es braucu. Bagāžniekā pirksti, jā? Pirksti visi bagāžniekā malnā maisākās. Klausies, vai tu man iedosi mutēt šito tableti? Es Solītās pats nevaru viņu norīt. Izņemšu. Tas ir cienīts. Es visticamāk aizmiršu. Iebraucot tur. Jūs mani mūžam atcerēsities, es palikšu slimnīcā vienmēr. Protams, tā. Gatavs? Jā. Jēzus, labi, es braucu savā pēdējā misijā. Paldies, ka palīdzējāt man. Es ceru, jums nauda noderēs. Es ceru, jūs mani atcerēsities un mūžam protams, vienmēr. Protams, vienmēr. Veiksmīgi. Labi, veiksmīgi. Visu labi. Jā. Dievs savs debesīs klāt, tūlītās es saņemšos. Sapratāt, es nekad nepametīšu šo pilsētu un šo vietu. Šī slimnīca ir mana, tikai un sasodīti mana. Smells, bišķīt apdedzis.